vajadzīgs. Tāds filmētājs. Protams. Kaut ko vispēj, ne? Jā, tu viens atbaudīsi, nav? Nav GPS nav pieslēgts. Ja tu kaut kur ieliksies, tad būs. Protams. Jā. Elīna, tu man tuvies. Es neesmu stabils. Ai. Stupus iebrauc. Sastrēgums. Pilnā. Nu vajag liels karts pirkt. Nē, tā kā fotografēja. Nē, man lielāk, un tad lielā aprātā lielāk. Man īsti vērtēja samainīt ar to, kur nefilmēt rīlaks mazāk. Nē, tagad tebeļ jāņķi. Nu vajag tā, nu vajag tā turot. Fotoprāt. Vispār vajadzēja riteni, kas šķīkst. Jā. Tad cieši no Liepu ielas pagriežamies uz Grišjāna Barona ielu. Uz šīs ielas nu mums ir jādzied daudzas dažādas tautas dziesmas, vai vismaz jāskaita. Bet ja mēs nevaram noskaitīt, nodegāt varam arī dejot. Jo tas varētu būt... Kas notiek? Kolkāpniek! Lai slavēt Stokholmeši, tev sauc! Jā! Stokholmeši! Reku šamē ierē, lai slava! Labāk ar darē nama! Atreisi! Prāsa! Tu neesi bijis parādē! Krišan Baron cils, griežamies pie labi uz Dzinteru ielas. Te ir tā slavenā vieta, uz kuras kaut kad ten atpakaļ pazuda Dzinteru istabā. Opa! Viena varēja, tu man notikās. Galvenais bez upuriem,
Paldies!